tas izstrādājas Latvijas armijas virsnieks un mākslinieks Jānis Augstums Libets. Pirmoreiz pasniegts 2011. novembrī. Īsi pirms pirmo un augstāko militāro apbalvojumu Latvijas Republikā ierodas apskatīt prezidents skolēnu ekskursijas norit steigā. Vienīgais šāda apbalvojuma komplekss pirms diviem gadiem izglābs no Rīgas pils ugunsgrēka liesmām. Ikdienā ģenerāļa Jāņa Baloža varonības zīmes glabā seifā un tradicionāli dienas gaismā tās iznes tikai reizi gadā 11. novembrī. Lāčplēšu dienā vēstures muzeja apmeklētāja drūzmēšanās ir ierasta. Ir tā, vienmēr ir bijis. Vienu brīdi tāds neliels tā kā atslābums bija vērojams, bet nu, pēdējie gadi atkal ir tā, ka tiešām ļoti daudz skolnieki nāk un individuāli apmeklētāji vēlas uzzināt, apskatīt. Iepazīt kara ordeņu nesējus, kur vidu arī trīs dāmas ierodas arī jaunsargi. Turklāt šeit piepildīsies arī viņu sapnis sastapt valsts prezidentu. Kā jau katram valsts iedzīvotājiem prezidents, tas tā kā pirmā valsts persona un jā, tā kā tāds svarīgs objekts valstī. Kā tev šķiet, kāds ir mūsu prezidents? Prezidents. Un tāds diezgan jauks cilvēks, man tev liekas, tāds apdomīgs. Gudrs, stiprs cilvēks, basketbolists, forš. Šie ordeni netika štanzēti, viņi tika gatavoti tik, cik vajag. Konkrētam skaitam, līdz ar to viņi vienkārši nav kaut kāda rezerva, jā, un viņi arī nedaudz atšķirās. Te laikam nav izlikts, teiksim. Jūs var redzēt lāčplēsīšu. Lāčplēsīšu atšķirās, teiksim, jā. Es tur zīmēju roku, tur ir lāčplēs, kas ir guļi ar ķepām vēsā. Ar ordeni iepazīstinātie, ieskaitot valsts prezidentu, vēlāk dosies uz svecīšu sienas veidošanas pasākumu krastmalā, ko tieši redzē demonstrēs arī Latvijas televīzijā. Madara Rudzīte, Ēriks Krājņevs, Latvijas televīzija.